Jā, hello. Bez 10-10, tu nopietni. Oh, skaidrs. Nu, labi. Davai. Skaidrs. Mums vajag veikalu. Un ātri. Hello. Čau. Mājās esmu. Ah, ok, droši braucu ciemos. Un tik agri vēl pie tam no rīta 9:00. Uz kādu balīti, kurš taisa? Ok, labi, gaidu tevi, vai? Ciemiņu brauc, tā kā jāiet uz veicī, kaut kas iepir kaut kādu paiku, jo īsti jau ledusskapī nekas nav. Taču šis ir mans klasiskais kits apmēram, tur ko ar salātiņu maizīs. Tur. So, es jau ieju veiklā, es jau zinu, ko man vajag nopirkt. Četras lietas. Sula ir, banāna ir, siers ir. Un cepam arī ir dārgais siers, bet ciemiņu brauc, tā kā var mēģināt atļauties. Tur pats 6 eiro paliek 21 eiro 4 dienām, 5 eiro dienā. Galvenais tagad tikai neko nesaķert vai kaut ko nesaslimt. Tikmēr jau viss būs ok. Nē, plāns ir uztaisīt tiksim, kaut kādas ātrās brokastis. Tādas tā kā uzkodu variantā būs teja, kā sestdienas rītā būs burkāns, kas ir veselīgs viens no tiem. Paris laukos patīk ēst. Oh my god! Tā ir dāvana no mums, tev. Oh, tu mūs vieno. Oh, oh, čau! Jūs esat reāli pēc pirms laika. Tā mēs varam notēlot. Čau! Čau, Klāvi! Čau, vici! Mēs esam tieši laikā! Krista, mums tev arī ir maziņš pārsteigums. Mēs nākam ar dāvanām. Pirmais ir krējums, bez kā tu nevar īsti. Ok, paldies. Literatūra, man liekas, ļoti noderīga šajā situācijā. Mēs nebijām pārliecināti par krējumu, bet zinām, ka bez serenātas tu noderīgi. Super, paldies. Un cik tev ir palicis? Es nezinu, es tagad neesmu skatījusies, bet kaut kādi ap 100 eiro, bišķi mazāk man ir palicis, iespējams, tagad. Visi bija. Vakar bija 120, kad skatījos. Un man vēlēs jautājums, Kristap, kā šajā nedēļā brauc uz darbu? Tā riteni. Tā riteni. Nomobiet. Tev bija kaut kāds ūdens necaurlaidīgais dērbs? Nē, man ir mugursoma, kurā ir līdz rezervas drēbes. Kā tu var buķēmēt? Bet nē, zini, ko es izskūdēju izmakar, man liekas aplēt. Tai vakar. Nē, nu, protams, tie ir neplānot izdevumus, jo tāpat tās jau nevar ikdienā piezvanīt draugus. Hei, ja satiekamies, es pat kārēju sazvanu draudzeni, un tas tikai šo spontāni notiek. Varbūt bišku mazāk iztērē nekā šoreiz, bet... Beigsies projekts, un tad varēs iet uz veikalu, varēs visur iet, un tu tā kā varēs izdarīt kaut ko tādu, ko tu nevarēji projektu laikā. Kas varbūt būs pirmā lieta, nezinu, ko tu nopirksi? Iešu veikalā vienreiz bez sarakstu. Aiziešu droši vien kaut kādu fast food paēdu. Nu tad, pacelsim glāzes par to, ka esam satikusi šajā skaistē tikdienas vakarā. Man ir daudz prieks jūs iedzēt, man vienmēr prieks jūs iedzēt. Nebūtu tikdienas darba, es man būtu tik forši. Un foršiem draugiem. Jā, par bezrūpīgām esam dienu. Dzin, dzin. Par jums.